Jau vairākus gadus visiem uzņēmumiem jābūt reģistrētiem patiesajiem labumu guvējiem – personām, kas ir īpašnieku ķēžu galā. Tas ir vajadzīgs, lai darījumu partneri varētu pārliecināties, ka tie nepārkāp sankcijas vai neiesaistās kādās naudas atmazgāšanas schēmās. Tomēr nevienmēr patieso labumu guvēju var noskaidrot, ja arī informācija ir nepilnīga. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc Saima pirms 2 gadiem pieņēma likumu, ka akciju sabiedrībām jāiesniedz uzņēmumu reģistram informāciju par visiem saviem akcionāriem, un informācijai jābūt publiskai. Līdz šim informācija par īpašniekiem bija tikai pašas akciju sabiedrības rīcībā. Redzot, kas ir juridiskie īpašnieki, daudz objektīvāk var novērtēt arī patiesā labumu guvēju informāciju, vai viņu ir pamatoti nenorādīt tajos izņēmumu gadījumos, ka tā nav norādīta, kad ziņas nav pieejamas, vai tomēr šī te ietekme ir un patiesā labumu guvēji ir noskaidrojama. Tas nav tāds pilnīgi jauns regulējums, jo, piemēram, sabiedrībām ar ierobežotu atbildību šāds pienākums ir bijis. Principā vienmēr, un līdz ar to šajā brīdī jau ir tikai salāgots tas, lai visiem būtu vienādi. Uzņēmumu reģistra mājaslapā vairākām lielām akciju sabiedrībām īpašnieki jau ir redzami. Pārējais periods, kuru laikā akcionāri jāatklāj, noslēgsies pēc 4 mēnešiem. Ja īpašnieki nebūs atklāti, uzņēmumu reģistrs sāks uzņēmuma likvidāciju. Reģistra pārstāvi norāda, ka vispirms būs vairāki brīdinājumi un kopumā procedūra katrā gadījumā varētu ilgt aptuveni pusgadu. Šobrīd no 911 akciju sabiedrībām īpašniekus atklājušas ir 159, jeb nedaudz mazāk nekā 1/5. Pamazām sāk to darīt, bet varbūt ne tik raiti, kā gribētos uzņēmuma reģistram, bet droši vien tas nav arī nekas ārkārtējs, jo visas iepriekšējās reformas arī ir pierādījušas, ka uzņēmēji labprāt šo pienākumu atliek uz pēdējo brīdi. Saimā būtisku iebildumu pret akcionāru atklāšanu nebija. Akceptu deva arī Latvijas darba devēja konfederācija, gan bažījoties par birokrātisko slogu, jo informācija par īpašniekiem tagad jāatjauno pie jebkurām izmaiņām, un informācija jāiesniedz arī par vismazākajiem akcionāriem, pat ja pieder tikai viena akcija no 1000. Uzņēmējiem pašiem ir jāspēj noteikt, ar ko viņi sadarbojās un kādā mērā viņi sadarbojās. Līdz ar to sistēma noteikti ir jāsakārto, bet ir jāizvērtē kādos apmēros un cik liels sloks uz uzņēmēju darbu devēju pleciem tas ir. Lai gan grozījumu pieņemšanas brīdī liels pretestības nebija, tagad akcionāru atklāšanu vērtēs Satversmes tiesa. 17 personas vērsās tiesā ar pieteikumu uzskatot, ka akcionāru atklāšana pārkārtos Satversmē garantētās tiesības uz privātās dzīves neaizskaramību. Iesniedzēja identitāte netiek atklāta, taču Latvijas televīzija noskaidroja, ka tie ir atsevišķi uzņēmuma Latvijas Finieris akcionāri. To apstiprināja kompānijas padomes priekšsēdētājs Uldis Biķis. Latvijas Finieris ir viena no lielākajām kompānijām, kura pati īpašnieks atklājusi nav un kurai arī patieso labumu guvēju noteikti nav iespējams. Pieteikumu iesniedzēja iebildumi neesot par to, ka akcionāri kļūs zināmi uzņēmumu reģistram, bet gan to, ka tie būs redzami ikvienam. Vai tiešām ir sabalansēt šī mazākuma akcionāra aizsardzība, vai ir izprotami visi tie riski un sekas, kādas var iestāties, kas notiks ar datiem, kad viņi būs publiski, un līdz ar to, kāda rīcība var sekot no kādām trešām pusēm. Ar sākām no trešajām pusēm Latvijas Finieru padomes priekšsēdētājs Biķis domā reiderisma mēģinājums, kādas kompānija jau piedzīvojusi 2010. Gadā. Tika apmeklēti mūsu akcionāri viņu dzīvesvietās, tika uzrunāti uz ielas, tika rakstītas vēstules un izdarīti psiholoģiskie uzbrukumi. Tā kā mēs esam to piedzīvojuši, mūsu cilvēki, mūsu akcionāri, un viņi ļoti labi izprot, ka tas var notikt. Viņa prāt pastāvot risks, ka gadījumā, ja akcionāru saraksts būs publisks, mazi akcionāri kļūs par mērķiem krāpniekiem vai personām, kas gribēs ļaunprātīgi iegūt ietekmi pār Latvijas Finieri. Mūsu akcionāri ir esoši darbinieki ļoti daudz. Mums ir tie, kas ir aizgājuši pensijā vai viņu mantinieki. Un vecums ir, kā saka, ļoti dažāds un vai visi ir gatavi. Tātad, ja gadījumā notiek kāds psiholoģisks uzbrukums ir īpašinīs kara apstākļos un ģeopolitiskajā situācijā. Pat tos riskus mēs pat nevaram visi izdomāt, man liekas. Satversmes tiesa lietu pieņēmusi izskatīšanai un tagad līdz marta beigām gaida paskaidrojumus no Saimas, kas likumu pieņēma. Tieslietu ministrijas pārstāve Dagnija Palčevska stāsta, ka privātuma aspekts grozījuma izstrādē esot vērtēts.
Būtiski uzsvērt tas, ka ir mainīta pieeja attiecībā uz adrešu norādīšanu. Šīs te adreses nav pieejamas šī te publiskajā daļā. Publiskums attiecībā uz īpašumu tiesībām nav nekas svešs Latvijai. Mums ir šobrīd arī zemesgrāmatā dati par nekustamo īpašumu īpašniekiem ir pieejami publiski ar personu visu identificējošu informāciju. Uzņēmumu īpašnieku privātuma aspekts pirms dažiem gadiem jau vērtējusi Eiropas Savienības tiesa. Tā 2022. Gada novembrī atcēla Eiropas Savienības direktīvas normu, kas uzdeva visām dalībvalstīm publiskot patiesos labuma guvējus. Vairākas valstis pēc tam ierobežoja piekļuvi saviem reģistriem. Tas mudināja Latvijas sistēmu izvērtēt arī Tieslietu ministrijai. Secinājumi bija, ka publiskošana bijusi samērīga un atbilstoša Latvijas satversmē, tāpēc pieejā nekas nav mainījies. Kad par akciju sabiedrību īpašnieku publiskošanu savu vārdu teiks satversmes tiesa, pagaidām nav zināms, taču kā lietas sagatavošanas termiņš noteikts 26. jūnijas.